Re, viss ēters ir te! Un vēl pirmo reizi Latvijas vēsturē Stradiņa slimnīcā šodien veikta pacienta dzīvību glābjoša operācija – balona pulmonālā angioplastija. Tā ir maza invazīva metode, ar kuru pacienta plaušas tiek atbrīvotas no trombiem. Un jau tūlīt pēc operācijas slimnieku stāvoklis strauji uzlabojas. Trombi bieži veidojas cilvēkiem pēc smagi pārslimotu Covid un turpina Madara Līcīte. Pie iespējas brīvi elpot šodien tika divi pacienti, kuriem pirmajiem Latvijā tika veikta jauna metode plaušu atbrīvošanai no trombiem. Operācija veica kardiologi Andris Skridi un Ainārs Rudzītis, pieredzējušā poļu kolēģa Marcina Kuržinas vadībā. Procedūras laikā caur katetru plaušu artērijā ievada dažādi izmēru baloniņus un pakāpeniski paplašina plaušu artērijas sīkos zarus, tādējādi uzlabojot asinsritmu un samazinot spiedienu plaušu artērijā. Pacientu no reizēm guļoša un skābekļa atkarīga mēs atgriežam gandrīz pilnīgi dzīvē. Pat šodien operācijā vienam no pacientiem, mēs tagad visi zinām, uz pirksta mēs varam mērīt šo skābekli, ja? Vienam pacientam sākot operāciju šis skābeklis bija 80 uz pirksta, kas ir kritiski zems, un beidzot operāciju viņš jau bija 96, faktiski tas bija pilnībā jau normāls. Plaušu trombu veidošanās iemesli ir dažādi, sākot no ģenētiskiem līdz pat COVID-19 infekcijas atstātajām sekām. Primāri trombi tiek šķīdināti ar zālēm, bet 5% gadījumu nepieciešama operācija. Latvijā operācija gaida ap 500 pacientu, un ārstu ieskatā tas ir daudz. 40-50 tas ir daudz, ņemot vērā arī šo pacientu profilu, tie ir smagi pacienti. Un bieži šie pacienti ir darbspējīgā vecumā. Viņi ir faktiski invalidizējis, viņi nevar strādāt savu darbu, nevar ikdienas aktivitātes veikt pienācīgā kvalitātē. Un faktiski viņiem ir savā ziņā nolemt, un tad šī metode ļauj viņus atgriezt faktiski aktīvā dzīvē. Lai ieviestu jauno metodi, ārsti pērno gadu veltījuši mācībām. Abādzīs, ka šādas operācijas ir arī liels izaicinājums. Procedūra aizņem stundu, bet vienam pacientam varbūt nepieciešams vairākas operācijas, lai atbrīvotu plaušas no trombiem, kuras nevar pieveikt ar zālēm. Madara Līcīte, Ingūns Graudiņš, Latvijas televīzija.